Vēl agrs rīts. Gan drīz pirmais rindā. Nu, ko tu saki? Komentāri. Ko tu darīsi ar degvielu? Es, ja man būs pusbākas, vin, ja man būs pilnbāka, atpakaļ gaitā. Jā. Un tad? Es 10 litrus pārdošu uzlikšu moldīnu. Vēl 5 litrus pārdošu nomazgāšu. Jā. O, tā tik būs dzīve, ne? Njujorkaa. Njujorkaa.